Lai katram bērnam būtu ģimene un vieta, ko saukt par mājām, par to jau 5 gadus iestājas brīnumiņa struktūrvienība ģimeņu atbalsta centrs. Pavisam noslēgti 47 sadarbības līgumi ar uzņemošām ģimenēm, no kurām aktīvi atbalstu centrs sniedz 30 ģimenēm. Mūsu pirmie 5 gadi bija izaicinoši, daudz mēs mācījāmies, daudz augām. Gājām cauri arī grūtībām, taču galvenais tā misijas sajūta no pazudusi. Tas ir arī tas, kas mums turpina virzīt. Jubilējas pasākumā ģimeņu atbalsta centrs pasniedza pateicības rakstus divām ģimenēm. Kamēr centram 5 gadi, tikmēr Jeļene un Artis bērniem vietu savā sirdī atrod jau 12 gadus. Pateicības raksts – patīkams pārsteigums. Mājās jāatrod godu vietu, kur nolikt to. Mums jau vairāk ir. Ir jau. Jā, mums ir diezgan vairāk jau. Pirmais bija no prezidenta Vējoņa. Vai šodien saņemtais var, nu, tā kā varbūt, es nezinu, stāv blakus prezidenta saņemtais? Es domāju, ka viņš ir augstāks. Kaut tiešām augstāk par visu. Jeļenes un Arti ģimenē viss sākās ar vienu audža bērnu, lai pašu mazajai meitai būtu kompānija. Nu, un tā tas no viena. Tas ātri, ļoti ātri pārvērtās pa daudz. Ļoti ātri. Tas sanāca tiešām pusgada laika, mums bija ļoti daudz jau. Visi bērni bija domāti uz nedēļu. Jā, visi bija maziņi un visi bija ar tādu noru, nu, kamēr māte tur atkopsies un vispārējais un tad, bet, nu. Visi ir nedēļnieki. Jā. Mēs tos mēģinām. Nākošais nedēļ, es saku, nākošais nedēļ. Ģimeņu atbalsta centrs nodrošina sociālos rehabilitācijas pakalpojumus audža bērniem un ir būtisks atbalsts vecākiem. Var redzēt to, ka brīnumiņš arī viņiem liek augt, neapstāties to, ko viņi dara tajos pašos grūtajos brīžos. Jā, brīnumiņš principā viņiem neļauj apstāties. Mums liekas, ka ir problēmas un grūti, bet kad nāc tev un paklausies, kādas citiem ir problēmas, tad liekas, tad jau mēs dzīvojam labi, tad mums vispār problēmas nav. Tiešām, mums ļoti kolosāli bērni, tiešām ir pa vienu mirkli, neesmu nožēlojusi, ka viņi ir manā ģimenē. Kad pateicību saņēma Liekmaņu ģimene, tētim bija krietni jāpadomā, cik audža bērnu viņu ģimenē izaudzināti. Jā, jo sievi jau pārsvarā ar tiem bērniem ņemās, es tikai palīdzu. Šī viena no senākajām Talsu novada audža ģimenē drīz statusā būs jau 20 gadu un palīdzēts 11 bērniem, šobrīd ģimenē 6. Bet kāpēc, piemēram, viens bērniņš, bet kāpēc jūs gribat, ka ir daudz? Nezinu, pasarā vienkārši, ka kāds aiziet prom uz reizi, jau ir piedāvājums. Bišam pat vēl īsto vietu vēl brīvu nav vai nevar paņemt. Jo. Forši, ka jūsu ir daudz. Jā, vismaz ir jāko spēlēties. Šobrīd Talsu novadā ir 24 audžu ģimenes, bet ārpus ģimenes aprūpē 111 bērni. Nu, mums ir jāsaprot, ka ne visus mēs varam ievietot audžu ģimenēs, jo ir gadījumi, ka tas nav iespējams, zinām, veselības problēma dēļ. Jā. Nu, protams, šī sistēma tiek uzlabota un tiek domāts par to, veidot šīs te specializētās un krīžu audžu ģimenes, jā, bet, nu, diemžēl, viņas ir pilnas, ļoti ātri pildās. To vai arī kāds no šo abu ģimeņu bērniem reiz kļūs par audžu vecākiem, rādīs laiks. Šobrīd viņi saka, ka apzinās, cik tā ļoti liela atbildība. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 pakalni.